Latvijas banku sektors pagājušajā gadā strādājis ar vairāk nekā 325 miljonu eiro peļņu. Tas ir par 13,9% vairāk nekā 2021. gadā, tā liecina Latvijas bankas publiskotie dati. Tieši banku peļņa Baltijas valstīs raisījusi diskusiju par solidaritātes nodokļa ieviešanu banku peļņai, kur tam, solidarizējoties ar sabiedrību, valstī būtu jādod daļa savas peļņas. Kā redzam grafikā, 2022. gada peļņa nepārsniedz, piemēram, 2015. vai 2016. gada peļņu. Eiropas centrālā banka procentu likmes sāka celt tikai 2022. Gada otrajā pusē, tādēļ milzīgs kāpums peļņā varētu būt sagaidāms šajā gadā. Tā norāda Latvijas bankā. Ja šī peļņa rastos Komercbankām godprātīgi aktīvi kreditējot ekonomiku nodrošināt asintēti, es teiktu, ka šādi jautājumi par peļņas nodokļiem vai ko nemaz neparādītos dienas kārtībā. Ja. Bet šobrīd tā peļņa veidojas Latvijas bankām neuzņemoties nekādu risku. Tā veidojas kā starpības starp procentu likmēm, ko Komercbanka saņem no centrālās bankas, un procentu likmi, ko tās maksā depozitoriem, noguldītājiem. Latvijas banka norāda, ka minētā solidaritātes nodokļa ieviešana ir tikai galējs risinājums. Vispirms būtu jāpanāk, lai bankas Latvijā palielinātu noguldījumu likmes, samazinātu citu pakalpojumu, piemēram, komisijas maksas, kā arī uzlabotu kreditēšanas nosacījumus.